Lai informācija par Baltijas ceļu tiktu pasaulē maksimāli plaši atspoguļota, Latvijas Tautas frontes vadība bija saicinājusi rietumvalstu žurnālistus. Spraigs darba režīms todien bija arī šeit Zaķu salā. Baltijas ceļa kulminācija tātad bija no pulksten 19 līdz 19.15. Panorāma to laiku sākās nevis pusdeviņos, bet jau 8:00 vakarā. Tātad bija pavisam maz laika, lai vakarziņu programmā atspoguļot šo notikumu. Un tavukārt Panorāma vadīja Velta Pūriņa, kur arī šobrīd ir mūsu studijā. Labrīt, Velta! Labrīt! Paties prieks jūs redzēt! Paldies! Un Ainārs Ašaks, tobrīd Panorāmas reportieris. Labrīt! Labdien. Velti, jūs todien paspējāt visu, gan filmēt Baltijas ceļu, gan iesaistīties šajā akcijā un vēl ziņas novadīt. Kā to tas viss sanāca? Tas viss sanāca ļoti vienkārši, jo tas jau bija žurnālista darbs, un mēs jau iepriekš zinājām, kurš žurnālists kādu posmu Baltijas ceļā filmēs. Viss bija iepriekš kārtīgi apdomāts. Un mans filmēšanas posms bija no Matīs ielas līdz Tallinas ielai. Un, jāsaka, viss ir iespējams tādā situācijā, un Panorāmā apkopojām visu dienas materiālus, visu, ko redzējām Baltijas ceļā. Tas arī bija galvenais par Baltijas ceļu tajā vakarā. Ainār, ko jūs darījāt šajā dienā? Kāda bija jūsu pienākuma? Nu, es biju gaisā ar helikopteri. Veltas ideja tā bija. Pēc tam mēs to realizējām, pateicoties manam draugam Aivaram Mežulim, kurš bija tolaika mežu uzraudzības inspektors. Viņam bija jāapseko meži. Nu, un tad viņš vienojās ar civilās aviācijas kolēģiem, ar kuriem bija līgums, un tas helikopters tika sarunāts. Un eskadrīļas komandieris Oļegs Korš uzņēmās atbildību, pats sēdās pie ruļļiem helikopterī un lidojām. Un, jā, es varu piebilst. Jā. Un toreiz mums bija arī izstrādāts plāns A un plāns B gadījumā. Jā, neviens neatbalstīs helikopteru pacelšanos, par ko jau mēs bijām ar Aināru pārliecinājušies, kā pilots un Aivars Mežuls un Oļegs Korš noteikti pacelsies gaisā. Kā ne tādā dienā? Tad mums bija, bet bija bažas, ka varbūt nu, tieši Panorāmas vadība toreiz varētu pateikt, varbūt, ka nē, jo nebija arī varbūt tik daudz filmētāju spēku. Kāds bija plāns B? Un plāns B bija, tad tik un tā pacelsies. Jā, bet tad būs viens tikai filmētājs. Būs viens filmētājs, tas būs tikai Ainārs. Protams, viņš mums ārstēt korespondents visas atmodas laikus bija kopš atmodas sākumiem. Tā kā, domājam, nu, zainētās cerības. Bet par laimi viss izvērtās ļoti labi un viss atbalstīja un viss notika un Panorāmas vadīja. Tiešām par šo faktu klīst daudz leģendu. Kā tad viss īsti bija? Skatāmies nākamajā sižetā. Labi. Oļegs Korša todienas pilves lidlauka atbildēja par lidojumu organizēšanu. Saņemot pasūtījumu, ka vajadzīgs helikopters, viņš uzreiz nojautis. Tas nebūs ikdienišķis lidojums, ņemot vērā gaisotni sabiedrībā. Es to puisi, kas tur bija pēc plāna, lidojumam nozīmēts bija izsītoja no plāna ārā. Nolēma, ka nu, principā laikam nolidošu pats pirmām kārtām. Lielāka pieredze un kā uzskatīja, kad tai laikā, kad būs pareizāks tas lēmums. Helikopteru pasūtīja Aivars Mežulis. Viņš strādāja Mežu ministrijā, bija lidotājs inspektors, kas uzmanīja, vai mežos neizceļas ugunsgrēki. Viņš jebkurā brīdī šim nolūkam varēja dabūt lidaparātu. To zinot, pie Aivara vērsās Latvijas televīzijas žurnālisti Velta Pūriņa un Ainārs Ašaks, kuri pazina Mežuli, jo bija gatavojuši sižetus par ugunsbīstamību mežos. Oficiālajos papīros Aivars, protams, nenorādīja, ka helikopters lidos pa Baltijas ceļa maršrutu un kas būs pasažieri. Saskaņā ar padomu likumiem filmēt no gaisa drīkstē tikai ar drošības komitejas atļauju, un to varēja iegūt vienīgi pēc ilgas saskaņošanas. Nu, pat cik zināju, no kurienes kāža, tad es arī pašreiz varēju par ceļam arī nosežoties, paņemt. Jā. Nu, šis bija tas gadījums, kad es izlēmu, kad ir jālido visiem nevis no spils, bet es izlidošu viens pats un nosēdīšies pie Mākās ceļa cigulā. Ap pusseptiņiem vakarā lidaparāts Siguldā uzņēma žurnālistus, operātoru Mārtiņu Andersonu, Edvīnu Inkēnu, Aināru Ašaku. Savu vietu helikopterī Aivars Mežulis atdeva rietumu žurnālistam un ASV pilsonim Jurim Kažam. Kādreiz uzņēmos to, ko es sauktu par žurnālistisko risku. Proti, lai parādītu, ka tik tiešām ir šitie simtiem tūkstoši cilvēki sapulzējušies un sadevušies rokās, to nevar redzēt no ielas, to nevar pat redzēt uzrāpoties kaut kur, nu tā, uz jumta var būt, jā.
Bet tieši lidot gar visu to pasākumu helikopteru, man liekas, vislabākais veids, kā parādīt tieši to faktu, kas ir noticis. Jā. Un tas bija mans uzdevums kā žurnālistam to parādīt. Un censies to nodot kādai ārzem televīzijai. Pēc Baltijas ceļa Jurim aizliedza iebraukt Latvijā. Kā paziņoja Valsts drošības komiteja, Kaža Rīgā bija ieradies kā turists un lidojot un filmējot virs teritorijas, kas bija slēgta ārzemniekiem, ir rupji pārkāpis PS RES likumus. Tikko bija nodibinājusies latviešu redakcija, un, kurā es arī vēlāk strādāju, un viņi prasīja, nu, ko es domāju par to, kas es 5 gadiem izraidīts. Un es teicu, ziniet, man liekas, ka tā padomi savienība, kas man šo aizliegumu ir uzlikusi, pati tos 5 gadus neizvilks, jā, un tā arī bija. Pilotam inkriminēja nolaišanos neatļautā vietā un nepārbaudītu pasažieru uzņemšanu. Bija informācija, ka spilvē mūs varētu gaidīt, teiksim, to helikopteru ar visu brigādu, lai konfiscētu ieraksts, un arī, man liekas, bija tā, ka tas ēterā iešanas laiks jau bija ļoti tuvi, jo, man liekas, tas jau viss notika pēc 6 vakarā tur iesākās. Un tad nosēdot Zeķisalā, mums tur ļoti labi safilmēja, kā mēs to darām. Un atlidoju spilu, tur vairāk nekas nebija, bet nu, klusums vakarā paskatījos televizoru. Nu, nākošā dienā viss sākās. Man atstādināja no darba, atņēma pilota apliecību. Un faktiski tas bija tāds brīdis, kad, nu, teiksim, līdz tai iespējai noformēt izdienas pensiju minimālo, bija atlicis mazāk nekā gads. Un tā diezgan kutilīgi. Vēl maz bērnu mājās. Un tāda īpatnē profesija, ka tu faktiski citi neko neproti. Bet, nu, pastaipīja uz stūru māju, precizējot, un kas tad tur bija uz borta. Nu, ko tur varēja pateikt, ja viss bija safilmēts un viss bija, kā saka, redzams. Man zvana, pirmais no lidos, kur ir pasažieru saraksts. Nu, es viņu kā tādu neiedevu. Es sapratu, ka tur jau ir sācies un ātri uzrakstīju. Un tajā paziņojumā arī tie uzvārdi, kādus es izdomāju, viņi arī tur arī noskanēja. Tur bija Jānis Zālīts, Jurjāns Liekas, Ašak, es pieminēju Inkēnu. Nu, un, protams, man jā, 4 pasažieri bija vienkārši skaitliski jādabū. Un neminot Kažu pats par sevi, saprotams. Nu, vienkārši mans izdomāt uzvārdi, kurus nepārbaudi arī. Tapu nopratināts, nu, protams, par to galveno grēku tika uzskatīts. Nu, nevis, ka tas Baltijas ceļš ir tur filmēts vai tur kā tas. Bet, nu, vai jūs ziniet, kas jums bija uz borta, kas bija pa pasažieriem? Jā, es zinu, bet tur bija kāds. Nu, tad es, protams, biju ļoti pārsteigts, ka tomēr, ka tāds arī ir bijis. Es saku, mēs taču dokumentus neprasīju. Nu, tādā veidā kaut kā locījos. Pilota licence Oļegam Koršem atjaunoja pēc 3 mēnešiem, pateicoties PS RES civilās aviācijas pārvaldes priekšniekam Birju Kovam. Tur zināmā mērā nospēlies, to uzzināju jau pēc tam, kad viņš strādāja tur Sibīrijā apvienotajā vienībā un vadāja Jeļcinu. Tā kā viņam te kontakti bija saglabājušies un Jeļcina pozīcija pret visām šitām lietām. Zinām. Aivars Mežulis darbu nezaudēja, bet viņam lika samaksāt par helikopteru izmantošanu. Nu, tur bija, teiksim, nepilna stunda, man lika kaut kā 280 rubļus. Tā arī bija nauda, tā kā tagad vienalkārt. Un tad es to izrakstīju to kvīti no prokuratūras. Nu es mēnešu ministrijā stāstīju, kā tā un tā, ko lai dar, kurš tur viņu varētu atmaksāt. Tā kā. Viņš saka, kā tu brauc uz televīziju? Nu, es arī atbraucu pie Jāņa Gavara. Es saku, klausies, vienam ir jāmaksā. Labi, neuztraucies, viss būs kārtībā. Vai kāds kādam pārskaitīja, vai kāds saņems līdzēji dienai. To es nezinu, bet man nebija jāmaksā. Panorāma būtībā par to samaksāja. Es parakstīju to rēķinu un
kaut gan tā bija nauda, kas bija domāta mūsu darbinieku honorāriem, bet nu, neviens par to neprotestēja. Un es gribētu vēl pateikt, ka tādu epizožu panorāmas dzīvē ir ļoti daudz. Un es domāju, ka tā ir viena skaista, bet neizpētīta vēsture, ko tagadējai panorāmai vajadzētu izdarīt par to, ko ziņu dienas darīja atmodas laikā. Judita Čunka, Alvis Balodis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija. Tik tā, Judita, sižets par šo lidojumu. Abi lidojumu idejas autori, Velti Puriņu un Ainārs Ašaks, mūsu šorīt studijā. Turpināsim sarunu. Jūs abi toreizējie tālaika panorāmieši zinājāt visas tās peripētijas, kas pēc tam, nu līdz galam zinājāt, kas pēc tam sakojuši? Jā, nu lielos vilcienos, protams, zinājām, bet visu atbildību un visu tos drošības komitejas apmeklējums tos uzņēmās panorāmas vadība Jānis Gavars, arī Edvīns Inkens tur gāja. Nu, viņi tā kā centās pasargāt visus mūsu pārējos iesaistīt šajā lapas pusē no tādiem lielākām nepatikšanām, lielākiem varbūt sodiem vai kādu darba aizliegumiem. Nu jā, tā kā mēs jutāmies pietiekami droši tajā brīdī un tā kā turpinājām savu darbu, bet pēc redzētā var papildināt varbūt kaut ko. Lūdzu. Jā, tad Juris Kaža, kā nokļuva mūsu komandā uz helikopteru, bija ļoti vienkārši. Tajā laikā īsti pirms tam tur bija noticis gan ASV senatoru tikšanās vecajā Dailes teātrī ar Latvijas sabiedrības pārstāvjiem, LNNK kustību to organizēja. Un bez tam arī viņš mums filmēja, palīdzēja panorāmai ar operatīviem materiāliem no dažādiem interfrontes sajietiem. Pārsvarā nu, tie bija bijušie padomju armijas organizētie sajieti. Un es teikšu tā, ka viņam bija tiesības pilnīgs paprasīt. Viņš teica, Velti, nu, lūdzu, dari, ko vari, bet mēs esam tik daudz panorāmai devuši, sūtījuši materiāls uz Zviedriju, kur viņš sūta uz citām. Par aktivitātēm, kas ir saistīts ar atmodu. Nu, palīdz, man arī gribas uz tik tajā komandā, kas brauks ar helikopteru. Jā, nu, tur vietas bija ļoti maz. Vietas maz. Četras pasažieri. Cerams, ka pēc 20 gadiem nebūs 30 cilvēki, kas lidojuši ar helikopteru. Nu, tā joks. Bet, principā, jā, tā viņš nokļuva. Bet kā viņu pazina? Mēs tagad 8:00 sāks panorāmu, un mēs jau pašā sākumā skatītājiem paziņojām, ka būs arī kadri no augšas un ka helikopters ir devies uz Cēs pusi un Edvīns Inkens bija cēsījis no ievēlēt Cēs apgabalā PSRS augstākajā padomē. Ja? Un tāpēc viņš pie reizes varēja tikties ar saviem vēlētājiem un studijā sarunājām, ka viņš nāks komentēt to, ko viņš redzēja un informēs par to, par ko viņi runāja tur nolaižoties Cēs pusē. Nu, lūk, un pulkstens 8:00. Sāks panorāma, aizgāja pirmais sižets, protams, par Rīgu, par to, ko mēs redzējām Rīgā, un mēs tieši gaidījām, kad pieslēgsies, kad nolaidīsies helikopters tepat televīzijas studijas priekšā, Pļaviņā toreiz te bija, un mēs tieši parādījām arī to brīdi, Jānis Zālīdz bija režisors šim filmēšanas brīdim, un mēs bijām pirms tam brīdinājuši lūdzu, nerādi, kas izkāpj ārā no helikoptera. Nu, drošības pēc, tā kā nojauta kaut kāda bija, bet protams. Viss bija redzams, jo kameras bija pavērstas savu logu tieši uz šo laukumu, helikopters nosēdās. Visi kāpja ārā, un kurš tad nepazīst Kažu, jo viņam toreiz vienīgajam Latvijā, tik tiešām vienīgajam, bija maza kamera un tāda gara stobra galā pār plecu, un viņa tā figūra toreiz tāda bija iespaidīga, to jau visu drošībnieku droši vien zināja, un vienkārši viņu tā arī sazīmēja, ka tas ir Kažu, un tāpēc bija arī tie jautājumi, nu, ko Mežuļkungs teica, ka nu, bija jautājums, nu, kur tā Kažu, nu, tad viņš arī pateica, bet to varēja viegli sazīmēt, bet tad nāca tiešraidē. Edvīns Inkens un stāstīja, kā bijis, un kā bijis, tas bija, nu, tas bija emocijas, tas jau sēžot bija emocijas, kur tu vēl, ka tu tur lidoji un to viss redzēji. Un protams, tās emocijas, ka tu lido, liekas, ka tā cilvēka roka ķēde tev vienkārši uzcilda, ja? Tu tajā helikopterī sēdi milzīgs troksnis. Mēs sarunāties nevarējām, bet tas, ko mēs redzējām apakšā, daži cilvēki māja roka, citi bija it kā pēc tam esot nobijušies, domāju, ka tas ir padomju armijas kaut kāds helikopters atkal ar draudiem, nāk ar kaut kāds lapiņas kaisīs vai kaut ko. Bet nu te jau kadros redz, kā tas ir. Bet jums pašiem nepatikšana nebija jums? Es personīgi biju aizbraucis ar kori Rīga uz Franciju dziedāt. Ļoti saulaicīgi. Un tajā laikā tās saziņas ierīces nebija, bet kaut kā tur kāds bija zvanījis uz Rīgu un teica, ka ir PSRS valsts drošības komitejas paziņojums. Un
ka nu, ir minēti visi šie cilvēki, kas ir bijuši helikopterī. Es domāju, ak, paldies Dievam, ka es tomēr tiku uz tām ārzemēm nu, dziedāt un redzēt Franciju, jo tajā laikā tas bija nu, tāds... Tu dziedāji korī Latviju? Es biju pašdarbības korim līdz Rīgu. Nu, skaidrs. Un es domāju, ja tas būtu pirms tam, gan jau man to braucienu norauta, bet nu... Es domāju, ka tas bija augstākais punkts, šis lidojums bija tas moments, kad nu, mēs jutām, jā, mēs esam tagad pateikuši jā pasaulē, ka mēs gribam būt neatkarīgi brīvi. Paldies jums par šo sarunu un paldies jums par darbu.